Līdzās eksotiskajai Laosai un gleznēnai Itālijai, Latvijas galvaspilsēta amerikāņu žurnāls Travel and Leisure ieteica kā vienu no labākajiem romantisko ceļojumu galamērķiem. Dosimies skatīt, kāda Rīga viņus sajūsmināja. Apburoša arhitektūra un turistu puļu neesamība padara Latvijas galvaspilsētu par vilinošu alternatīvu ierastajiem Eiropas galamērķiem. Tā raksta ceļojuma žurnāls, kura lasītāja skaits ik mēnesi sasniedz gandrīz 5 miljonus. Pastaigu par Rīgu ieteikti sākt no operas nama un doties uz Alberta un Strēlnieku ielām, lai baudītu perfekti saglabāto jugendstilu. Soļojot pa Alberta ielu, ceļotāji tiek aicināti ielūkoties Madame Bonbon veikaliņā. Tur mīļoto var pārsteigt ar patiesi šikām kurpēm vai unikāliem latviešu tērpu dizaineru darinājumiem. Pēc maza šopinga ir īstais laiks iestiprināties. Ceļotājs mudien iepazīt divus atšķirīgus, bet ļoti īpašus restorānus. Vincents šefpavārs Mārtiņš Rītiņš nodēvēts par pavāru mākslas burvi, kurš gatavo patiesi dekadentiskas maltītes. Savukārt bioloģisku produktu un nesarežģītu ēdienu cienītāji tiek aicināti iepazīt Valtera restorānu Vecrīgā. Mūzijam Latvijas virtu nozīmē to, ka mēs gatavojam no vietējo zemnieku produktiem. Izmantojam, var teikt, tikai un vienīgi mūsu audzētas produktus. Tā nav karbonāde ar kartupeļiem, tas ir mūsdienīgs, stilīgs ēdiens. Domājot par naktsmājām, Travel and Leisure iesaka iegriezties hotela Bergs viesnīcā. Simpātijas tas izpelnījies pateicoties izsmalcinātajam un modernajam interjeram, kas slēpjas aiz 19. Gadsimta fasādes. Berga bazārā notiek katru piekdienu sezonas laikā vasaras festivāla koncerti. Izbaudīt terases, garāžā, Andalūzijas sunī un, protams, hotela Bergs restorānā. Reizēm uz ierastām lietām der paraudzīties no neierasta skatpunkta, lai atklātu skaistumu, kas ikdienu ir mūsu acu priekšā. Arī bez smalkiem restorāniem un ekskluzīvām naktsmājām, kaut jāatzīst, tie nekaitē. Linda Krūmiņa, Aivars Kalniņš, Latvijas televīzija.